Daugavpilī 163 valstu pilsoņi nu pat saņēmuši certifikātu par veiksmīgu integrācijas kursu apgūšanu, ko pusotra gada laikā organizē Daugavpils universitāte. Daudzi kursu absolventi ir gatavi palikt uz dzīvi Latvijā un vairāk Daudzkom TV. Daugavpils universitātes mūžizglītības, kultūras un zinātnes komunikācijas biedrība Intelekta parks jau otro gadu piedāvāja trešo valstu valstspiederīgajiem iespēju bezmaksas iegūt jaunas zināšanas, klausīties lekcijas, diskutēt un piedalīties interesantās aktivitātēs par sociālajiem, ekonomiskajiem, veselības, izglītības, juridiskajiem, vēstures un kultūras procesiem Latvijā. Mēs viņiem rādījām, kādas ir iespējas integrēties darba tirgu, kā mazajiem uzņēmējiem veidot savus individuālos uzņēmumus, strādāt par pašnodarbinātām personām. Ar vienu vārdu sakot, pats svarīgākais bija parādīt, ka Latvija ir iespēju zeme, Latvija ir tradīcija zeme. Kopumā projekta laikā kursus veiksmīgi apguvuši 243 valstu pilsoņi, 80 no kuriem certifikāti par dalību kursos izsniegti jau iepriekš. Projekta dalībnieks Vitālijs uz Latviju pārvācies vien pusgadu atpakaļ, uzsākot strādāt Daugavpils pilsētas uzņēmumā Ziegler mašīnbūve, un kursi esot būtiski mainījuši atbraucēja priekšstatu par Latviju. Uz kursiem es atnācu, jo, ja jau esi atbraucis uz svešu valsti, vajag vismaz zināt kaut kādu informāciju, un kur gan vairāk var uzzināt par to, kā cilvēki šeit dzīvo, kādas viņiem ir tradīcijas, vajag arī valodu zināt, jo bez tās nevar izprast šeit esošos cilvēkus. Tās man palīdzēja atklāt daudz tādu lietu, ko es agrāk nezināju. Piemēram, es nekad nezināju, ka Latvija dalās vairākos novados, kur atšķiras valodas un tradīcijas. Man tas bija liels jaunums. Runājot par latviešu valodas apguvi, Vitālijs atzīst, ka ar to klājas grūti, taču vīrietis ir pilns spara un apņēmības nevien apgūt valodu, bet arī atvest uz dzīvi Latvijā savu ģimeni, uzsvarot, ka arī apmācības valodai skolās jābūt tikai un vienīgi latviešu. Es to jau esmu skaidrojis daudziem savējiem, ka Latvija ir maza valsts, kas vēl tikai nesen ir ieguvusi savu neatkarību, un tāpēc ir skaidrs, ka katra valsts cenšas, lai tās kultūra saglabājas, lai tās valoda saglabājas. Aizbraucot uz Angliju vai Ameriku, jūs taču neprasāt, lai jūs apmāca krievu valodā. Daugavpils universitāte dažādu projektu realizācijas gaitā strādā ar trešo valstu pilsoņiem jau 6 gadus. Un projekta Esi sveicināta 100 gadus Latvija turpinājumā speciālisti plāno apkopot daudzo gadu gaitā uzkrāto pieredzi, lai izveidotu apmācības rīku to profesiju pārstāvjiem, kas ikdienas komunikācijā saskaras ar trešo valstu pilsoņiem. Evika Muznēce, Pāvels Galers, Daudzkom televīzija.